Esam klusās nedēļas vidū, Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Kungs, adari man manas lūpas, lai mana mute teica Tavu slavu. Dari man zināmus Tavus ceļus, māci man Tavas tekas. Gods vai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā bija sākumā, tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Jesajas grāmatas 43. Nodaļā ir tādi vārdi. Tā saka kungs jūsu izpircējs, Izraēla svētais. Pēc jums es sūtīšu uz Bābeli un aizvedīšu kā bēgļus visus kaldiešus kuģos, ar kuriem tie lepojās. Es esmu kungs jūsu svētais, Izraēla radītājs jūsu ķēniņš. Tā saka kungs, kas jūrā pašķir ceļu un taku varenos ūdeņos, kas izved cīņā kara ratus un zirgus, gan karaspēku, gan stipriniekus, tie guļ vienu vietu un necelsies, noplakuši kā apdzisis degus. Nepieminiet bijušo un nedomājiet par pagājušo. Redzi, es visu darīšu jaunu, jau tagad tas raisās. Vai vēl neapjēdzat, es sataisīšu tūkstnesī ceļu. Un tukšatnē upes, mani godās lauka zvēri, šakāļi un strausenes, jo es tuksnesī došu ūdeni un upes tukšatnē, lai padzirdītu savu izradzēto tautu. Tautu, ko es sev veidoju, lai tie teic manu slavu. Un mūsu šīs dienas pārdomu teksts ir no Jāņa evaņģēlija 12. Nodaļas. Starp tiem, kas bija atnākuši uz svētkiem, lai pielūgtu Dievu, bija arī kādi grieķi. Tie nāca pie Filipa, kas bija no Bētsaides Galilejā un lūdza viņu. Kungs, mēs gribam redzēt Jēzu. Filips nāca un pateica to Andrejam, un Andrejs un Filips pateica Jēzum. Bet Jēzus tiem atbildēja. Ir pienākusi stunda, kurā cilvēka dēls tiek pagodināts. Paties es jums saku. Ja kviešu grauds nekrīt zemē un nemirst, tas paliek viens, bet ja mirst, tas nes daudz augļu. Tā Kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo brīdi.
īso brīdi, kur klusās nedēļas vidū varam nedaudz apstāties, padomāt, redzēt, no kurienes nākam un uz kurien ejam. Mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, par to, kas arī mūsos visu dar jaunu. Un māca mums, ka patiesi, ja kviešu grauds nekrīt zemē un nemirst, tas paliek viens, bet ja mirst, tas nes daudz augļu. Āmen. Kāds 20. Gadsimta teologs Emīls Bruners ir teicis apmēram tā, ka visnoslēpumainākais ir tas, kuram mēs zinām vārdu. To viņš teica par Dievu. Bet arī par cilvēku tiesa. Tikai tad, kad mēs kādu cilvēku sākam pazīt, mums atklājas viņa eksistences brīnumainums, noslēpums, burvīgums. Tikai tad mēs sajūtam vēlmi patiešām doties to atklāt, meklēt un piedzīvot. Tikai tas, kurš atklāja mums savu vārdu, kļūst mums pa īstam noslēpumains, jo vārds, viņa vārds ir, tās ir tās durvis uz noslēpumu. Uz noslēpumu, kura vārds ir cilvēks un arī Dievs. Tieši tādā veidā var izprast šo dažu grieķu motivāciju ierasties Jeruzalemē uz svētkiem, lai pielūgtu Dievu. Ierastais šī notikuma skaidrojums ir, ka te ir runa par kādiem nejūdu grieķiem, nejūdiem, par dievbijīgiem cilvēkiem, kuri jutās tā jūdu ticības uzrunāt un aizraut, ka arī paši bija sākuši ievērot kādas bauslības paražas, tai skaitā ierasties uz pasās svētkiem Jeruzalemē. Taču stāsts varbūt ir par kaut ko daudz lielāku. Mēs zinām, ka tā laika kultūras un reliģijas telpas bija noslēgts viena no otras, kā tādas noslēgts pasaules. Tas nav tā kā tagad, kur mēs varam ierasties, kur gribam virtuāli vai klātienē, kā kādreiz vai drīz, kā tas būs. Un te mēs sastopam kādus grieķus, kuri patiešām ir kaut ko ļoti pārvarējuši. Tas nav tā ierasti viņu laikā. Un pārvarējuši tāpēc šīs robežas šo ceļu, ka viņi ir sajutuši kaut kādu nepietiekamību savas kultūras stāstos par Dievu. Savos mistēriju kultos, savos dabas spēku dievišķošanas praksēs judaismā viņi ir sajutuši pavisam citu elpu. Dievs ir viens, radītājs. Pavisam citādāks nekā viss, kas ir. Un tāpēc neatēlojams nevienā bildē neieliekams nekādos cilvēciskos jēdzienos. Ja par viņu vispār kaut ko var sacīt, tad tas ir tikai tāpēc, ka viņš ir atklājis sevi kādos mājienos, negaidītos pārsteidzošos notikumos un sastapšanās. Un par to viss var tikai stostoties kaut ko pateikt. Dievs ir svēts noslēpums. Cik skaidri un autentiski to mūsu grieķi sajūt šo savā svētceļojumā uz Jeruzalemi mums ir grūti spriest. Droši vien ierodoties tur, viņi sastopās ar ierasto godbijības, iedomības, lūkšanu un veikalnieciskumu sajaukumu. Nu to pašu, ko iespējams kādi no jums ir sajutuši, nokļūstot kādos lielos svētceļojumu mērķos. Šo mišungu sajūt arī Jēzus, kad viņš saka, nepadariet mana tēva namu par tirgusnāmu. Kad saskaņā ar Jāņa evaņģīlija jau pašā savā darbošanās sākumā tūdaļ pēc savas pirmās zīmes kāzās Kānā, viņš aiziet uz pasās svētkiem Jeruzalemē. Cik autentiski grieķi sajūt šo noslēpumu tur mums grūti spriest. Taču viņus Jeruzalemē sagaida vēl viena atrakcija. Jēzus, sudinātājs un dziedinātājs no Galilejas ir pilsētā, un viņi vēlas viņu sastapt. Vēršas ar savu lūgumu un interesi pie Jēzus mācekļiem. Un tie šo lūgumu komiski, bet it kā caur tādiem mūsdienu birokrātijas gaitiņiem, viņi nodod viens otram. Līdz patiešām tā, tas lūgums nonāk pie Jēzus. Tomēr mēs lasām, ka no tā visa īsti nekas neiznāk. Es domāju, ka Jēzus neattaisno grieķu cerības. Nevis tik daudz, ka Jēzus negribētu ar šiem grieķiem tikties, bet viņi vairs negrib. Izdirdējuši Jēzus smagos vārdus par kviešu graudu, kam jākrīt zemē un jāmirst.
Jo tie ir vārdi, kuros reti kāds grib klausīties. Kur nu vēl cilvēki, kas mērojuši tālu ceļu, vai atrast mieru, garīgu apsajūtu, izaugsmu, spēku, jaunu elpu savai dzīvei? Grieķi labprāt dzirdētu Jēzus vārdus par visiem tuvo tēvu, par reliģiskiem likumiem, kuru centrā ir mīlestība uz Dievu un saviem tuvākajiem, tie vestu grieķus kādā jaunā ceļā. Šie vārdi tos iedvesmotu, tie palīdzētu viņiem garīgi augt, pacelties pāri savas tēvzemes sagrabējušajiem un apnikušajiem ticības stāstiem, kuros tie vairs neiegūst atspirdzinājumu un cerību. Grieķi vēlas savā garīgajā dzīvē būt zirgā, un tāpēc viņi ir devušies šajā svētceļojumā pēc tās jaunās elpas, atrast, iegūt, satvert, nu tāpēc jau arī tie svētceļojumi ir. Un tas ir veids, vai mēs atkal justos savā garīgajā dzīvē kā zirgā. Ir kāda spēle ar krēsliem, kuru varbūt jūs zinat. Šie krēsli šajā spēlē vienmēr ir par vienu mazāk nekā to, kuri vēlas tajos apsēsties. Un vienā brīdī ir jāsēžas, un katrs tad ar savu tehniku, veidu, mazliet nekaunību, dar to otru nedaudz malā pagrožot. Un tas, kurš paliek neapsēdies, ir no spēles laukā. Tad atkal noņem vienu krēslu un spēle turpinās. Nu, beigās ir tikai viens uzvarētājs, tas, kurš ir iesēdies pēdējā palikušajā krēslā. Jēzus vārdi aicina pavisam uz ko citu. Tas noteikti nav aicinājums būt veiklam, atapīgam, mazliet nekaunīgam, lai iemantot vietu pēdējā krēslu. Jēzus saka, tu vari uzvarēt tikai, ja sāc kalpot, jā, zaudēt, atdodot savu krēslu otram. Tikai tad tev ir iespēja būt paaugstinātam. Tas tiešām ir kas jauns. Pēc kaut kā tik jauna grieķi uz Jeruzalemi nebija devušies. Taču ar to ir jārēķinās, ka tad, kad gribam, patiešām gribam Jēzu redzēt, kad patiešām gribam jaunu elpu savai dzīvei atrast, jaunu spēku savai ticībai un pagrušai dvēselei, ja patiešām to gribam, tad mēs nevaram un nedrīkstam prognozēt rezultātus. Ja tu dodies pāri okeānam atklāt jaunu kontinentu, tad nedomā, ka tu nonāks no otras puses vecajā, kā savulaik likās Kolumbam. Tu vari patiešām ceļā sastapt ko jaunu. Grieķi grib Jēzu redzēt, taču tad, kad Jēzus nosauc savu vārdu, mirt un augšām celties, šī noslēpuma priekšā viņi sastingst. Jo visi grib kaut ko dzirdēt par miršanu un augšām celšanos, bet maz ir tādu, kuri vēl šajā ceļā iet. Un tas attiecās arī uz mums. Vai drīzāk nevis nevēlās, bet te nav runa par izvēlu, bet drīzāk, ka neizmanto dzīves doto iespēju mirt un augšām celties. Tā vietā turpina gribēt par to vēl kaut ko dzirdēt. Tā teikt, pastāst mums vēl kaut ko par to. Es tiešām domāju, ka mēs par daudz runājam, bet par maz darām. Arī šo pandēmijas laiku mēs lielākoties izmantojam, lai ierastajā veidā atkal un atkal dzertu no dzīvības avotiem. Tomēr varbūt daudz vairāk par to mums ir jāļauj šim dzīvības ūdenim un dzīvības maisai mūsos kaut ko paveikt, līdz kaut kam mūsos tikt kaut ko pārvērst. Citiem vārdiem, kāpurs nevar kļūt par taureni, ja tas neļaujās sev apstāties, kļūt par kūniņu. Jo tikai no kūniņas izvairas taurenes. Kāds dienas atpakaļ mani dziļi sirdī aizskāra kāds mūsu draudzes loceklis ieraksts Facebookā par to, ka ir okei nebūt bagātam un veiksmīgam, ir okei būt nepopulāram un viduvējam, ir okei vienkārši piedzīvot savu eksistenci, neko nevēloties sasniegt. Un man ir radusies sajūta, ka tiešām nu jau ir sācies trešais vilnis. Tam, kā mēs mēģinam aizpildīt tukšumu, ko šis laiks mūsos ir ienesis. Tā vietā vai apzinātos, ka esam nokļuvuši jaunā kontinentā, un zināt, kā ir dotos atklātā nepazīstamos dārgums, mēs turpinam domāt, ka esam nonākuši tajā pašā vecajā kontinentā, tikai no otras puses. Un daram tās pazīstamās lietas, ko zinam no vecā kontinenta, ceļam tādas pašas pilsētas, taisam kopiju paste no tā, ko zinam un mākam. Grieķi nāk pie Jēzus un saka, nu pastāst mums vēl kaut ko par miršanu un augšām celšanos. Tev tik labi sanāk.
Taču šie stāsti vienmēr būs kā lietots mans, otrās rokas pieredzes. No vienas puses jau apsveicam, ka grieķi paši grib Jēzu redzēt. Viņi negrib nec, ka Filips viņiem kaut ko stāst, nec Andrejs, bet Jēzus pats. Tajā ziņā viņi ir ļoti līdzīgi māceklim Tomam, kurš arī vēlas pats redzēt, dzirdēt, sajust. Nevis paļauties uz citu stāstītiem vārdiem, uzrakstītiem stāstiem, ko nodot tālāk. Grieķi neapmierinās ar daudzkārt dzirdēto, tūkoto simtiem teologu izskaidroto. Viņi saka tieši, mēs gribam redzēt Jēzu. Tās ir ilgas pēc autentiskas pieredzes. Taču tad man nāk prātā, ka es tā, ka sveipjas ar šī vārda grieķi, Jēzus laikā patiesībā stāv sava laika elitārākie, modernākie, zinošākie cilvēki. Un tas ir tā, kā uz kādu galīgu provinci atbrauktu delegāciju no Bekingemas pils vai Baltā nama un tā tālāk un teiktu, mēs gribam jūs redzēt, mēs gribam jūs saprast, pastāstiet mums par īstu dzīvi. Grieķi ilgojās pēc autentiskas pieredzes. Taču vai nav tā, ka pie lielām ilgām pieder arī liels vilšanās? Ar grieķiem tā šķiet te notiek. Viņi it kā būvē tiltu, būvē visu pareizi sarunā. Tas pateiks tam, un re, kur jau Jēzus, bet garām. Tilts nav trāpījis otrā pusē tur, kur tam vajadzēja iet. Tilta gali neiet kopā. Jautājums un atbildi neiet kopā. Jēzus saka, bet tas nav tas, ko grieķi gaidījuši. Tuvojas jauns kontinents. Tas nav vecais, tikai no otras puses. Vai mēs vispār dzirdam, ko Jēzus saka mums šodien un šajā laikā? Mēs varam būt tik aizņemti ar sevi, ar savu runāšanu, ar savām idejām, ka varam pat nepamanīt, kur Dievs mūs ir novedis. Gabēņu laiks ir atjaunošanās laiks. Un tad es sāku domāt, vai tikai pirms gada tā spontānā doma, ka šis viss arī ir gabēns. Atteikšanās gan no dievkalpojumiem, gan no vakarēdiena, kā tas bija pirms gada. Vai šī spontānā doma tomēr nav bijusi daudz gudrāka un pareizāka nekā kādā brīdī man pašam sāk šķist. Jo kādā brīdī šī doma pagājas likās, ne, nu, gabēns taču ir tas, ko mēs paši izvēlamies, nevis kaut kas, kas ar mums notiek, ko mēs esam spiesti iet. Taču varbūt tā doma pazud, tāpēc, ka mēs padevāmies. Mums tas likās par grūtu. Mēs pazaudējām fokusu. Mēs redzījām aizstājējis tam, kas vairs nevar notikt un ko mēs vairs nevaram pieredzēt. Mēs nobaidījāmies, ka tas viss sabruks citādi, ka mēs iesim bojā. No vienas puses šis ir ļoti labi, ļoti, ļoti labi, ko mēs esam šajā gadā iemācījušies. No otras puses, mums ir jāatgriežās pie apziņas, ka gavēns, kurš pirms gada iesākās, nebūtu nav beidzies. Mēs joprojām tajā esam. Un tāpēc sev no jauna varam jautāt, bet kā tad šis laiks ir mums atjaunošanās, rekreācijas, atkal piedzimšanas laiks? Jo rekreācija to arī nozīmē, piedzimt no jauna. No virspuses ieiet dziļumā, kā kviešu graudam zemē. Un tāpēc man ir nepamats sajūta. Ka esam par daudz šajā gadā tērējuši enerģiju, vaimanājot, žēlojoties, arī apsūdzot. Nu, kur tad viss ir palicis, kas bija? Kāpēc nav tā kā agrāk? Kur palicis tas un kur palicis šis? Vai gribu, vai mēs mirstam šeit tuksnesī, kā savulaik teica Mozuma? Bet ziniet, ja ir tuksnesis, tad ir arī apsolvītā zeme. Ja ir miršana, tad ir arī augšām celšanās. Un tas ir mazākais, ko mēs no Jēzus varam mācīties. Pagājušā nedēļā manās rokās nonāca kāda čehu katoļu priestera, teologa,
viena no pazīstamākās Čehijas intelektuāļa Tomāša Halīka. Nu, pat izdod grāmatiņu, kurā viņš ir apkopojis pirmā pandēmijas viļņu laikā sacītos prediķus savā svētā pestītāja baznīcā Pragā. Sprediķis no pelna dienas līdz vasaras svētkiem pagājušā gadā. Sāk tos lasīt. Ļoti interesanti. Salīdzināt tos ar savējām domām, ar tām sajūtām, kas tukšajā baznīcā dzima mums šeit un viņam tur. Cik daudz, kas ir līdzīgs. Cik daudz, ko atver, atklāja piepilda šis tukšās baznīcas tēls. Grāmatiņa tā arī sauc – tukšo baznīcu laiks no krīzes līdz dziļākai ticībai. Tās centrālā doma ir tāda, kā saka šis čehu teologs. Viņš raksta, es nevaru atbrīvoties no domas, ka tukšās un slēgtās baznīcas šajos laikos ir pravietiska brīdinājuma zīme. Ja baznīca nedosies dziļu pārmaiņu ceļā, nāves un augšām celšanās ceļā, tad tāda tā arī drīz vien izskatīsies. Arī kristietībā ir kaut kam jāmirst, lai tā varētu augšām celties jaunā pārveidotā formā. Šī jaunā forma dzimst šobrīd, un mēs varam būt šīs piedzimšanas viecinieki un aktīvi šai piedzimšanai palīdzēt. Kas tas ir? Vai tikai tas nav pats Kristus, kas klauvē? Taču, kā teicis prāvests Francisks, nevis vai tiktu iekšā, bet vai tiktu valkā no šī brīža izpratnes par kristietību un baznīcu un kopā ar mums, grieķiem, dotos kādā jaunā ceļā. Piemēram, viens, kas manāk prātā, šis tukšo baznīcu laiks ir kā reiz radīts tam, vai katrs no mums ļoti personiski, nevairs kopā ar citiem, bet personiski saprastu, kas ir tas manas ticības kodols un centrs, no kā dzīvo mana ticība no dievkalpojuma baznīcā, kas sākas tikos un beidzas tikos, vai mana ticība dzīvo no manas draudzes, no tā veida, kā esmu paredz saņemt vakarēdienu, no konkrēta mācītāja, bet viss var mainīties. Visu mums var atņemt. Un tad jāpārfrāzē kādā dziesmā dziedātājs tikai Jēzunē. Kad vēl mēs šo jautājumu sev atbildēsim? Ja ne tagad, kad pat dievkalpojumā, kad pat šajā svētbrīdī mēs esam katrs pats par sevi? Un vai es esmu atvērts tam Jēzumu, kādu ieraudzīšu tiem vārdiem, kurus viņš man teiks? Vai viņa teiktais man nebūs par jaunu? Mani joprojām pārsteidz nebeidz pārsteigt tas, ka tad, kad notiek kāda nelaime, piemēram šī pandēmija, arī mūsu vidū pamostas viena ļaundabīga, atriebīga dieva aģenti, kuriem šis viss ir liela prieka laiks un zvaigžņu stunda, lai vēstītu par dieva sodu, kas nāk pār pasauli. Viņš šo nelaimi izmanto un arī reliģiju, un dievu izmanto kā sava naida pret pasauli un cilvēkiem instrumentu un domā, ka ir šī atriebīgā dieva pagarinātā roka, kas piestāda rēķina saviem pretiniekiem. Izskatās, ka viņi ļoti labi pārzina dieva domas, jo nezin, kā tā iznāk, ka dievs kā reiz taisni tos soda, kurus viņi paši ienīst vai mazākais nepanes, vai no kuriem baidās, ka dievs kā reiz taisni par tiem spriež tiesu, kurus viņi paši notiesā. Kad mēs kaut ko tādu atkal dzirdam, atkal un atkal, tad atcerēsimies svētos rakstus. Piemēram, Ījaba grāmata, kurā Ījabs kaismīgi diskutē ar visiem, kuri cenšas pierādīt, ka viņa ciešanas ir pelnītas, ka tās ir par kaut kādiem grēkiem. Pret to Ījabs kategoriski iebilst. Vai atcerēsimies Jonas grāmatu, kurā pravietis Jona tik ļoti kaismīgi vēlas sludināt Dieva atmaksas dienu, ka beigās kļūst pat nikns uz pašu Dievu, ka tas atsakās piepildīt skarbos praviešu Ninivē teiktos vārdus. Jo Bībele neļauj ciešanu nāvs un ļaunā noslēpuma reducēt uz viennozīmīgiem skaidrojumiem un dievbīgām frāzēm. Un tāpēc kāds dienas atpakaļ, kad mazliet jutos kādas pāris dienas slims, es sāku domāt, vai tomēr mēs kaut ko neesam palaiduši garām, visu tikai digitalizējot. Ne nevis tā, ka tas mums būtu bijis nevajadzīgs, bet vai to visu darot, un tas ir ļoti labi, ka mēs to daram, vai mēs
neesam palaiduši garām kaut ko būtisku. Nu, to, par ko man pašam pirms gada pirmās reizes sēžot krēslā ar datoru un vadot dievkalpojumu, kļūst skaidrs, ka ir kaut kas, ko nevar aizstāt. Ne ar vienu ekrānu, ne ar vienu ierakstu, ne ar vienu Agapes online mīlestību. Es sāku to sev jautāt, es sāku šaubīties, varbūt tāpēc, ka biju slims. Varbūt tikai slimietā var jautāt. Man nāk prātā tā lielā reforma, kas bija jāpiedzīvo judaismam, kad tika sagrauts un izpostīts Jeruzalemes templis. Tempļu upurēšanas kārtība nu bija jāizvieto ar personisku lūkšanu, ar ģimenes un mazā grupas kopā sanākšanas kārtību. Tempļu upura altārs bija jāizvieto ar saimas galdu, kur viss sapulcējās. No daudziem ierastiem rituāliem bija jāatsakās, daudz bībeles vietas bija jāizprot no jauna. Tā visa rezultātā, kas uzplauka bībeles studēšana, lūkšana dzīve, personiska dievbijība, labie darbi. Vai varbūt ar kristietību tagad nenotiek kas līdzīgs? Arī jūdi varēja visās pasaules malās sabūvēt mazus templīšus, mazu templīšu feikus un kaut ko katrā no tiem upurēt. Taču viņi izvēlējās palikt konsekventi. Ja ne, tad ne. Šis ir jauns kontinents, nevis tas pats vecais no otras puses. Varbūt tukšās baznīcas pandēmijas laikā vēstīja par kādu kristietības nākotni, kurā viena kristietības forma beigsies un jauna piedzims. Tāpat kā reiz beidzās templis un svētā pilsēta. Un mūsu ticība tuvosies Jāņa atklāsums grāmatas vizijai, kur jaunā Jeruzalemē tempļa vairs nav. Kas aizvieto šī brīža mums vienīgo pazīstamo baznīcas formu? Varbūt taisnība ir runām, kas saka, mums vairs nav tā, kā bija. Mums vairs nav tas, kas bija. Kad mēs šīs runas dzirdam, mēs cenšamies runāt pretī un teikt, nē, nē, mums ir tas un šis un vēl tas, un pat daudz vairāk nekā iepriekš, un tā ir, tiešām tā ir, mums tiešām ir vairāk. Bet tā, kas bija, tā vairs nav. Tas tiešām ir acīmredzami. Daudz mēs arī jūtam, ka, lai šo tukšo baznīcu un tajā nenotiekošos dievkalpojumus, ierastos dievkalpojumus, viss mācības un pasākums aizvietot, attālināt vai tiešsaistē, tas prasa daudz vairāk laika, daudz vairāk spēku un resursu. Nav nekāds noslēpums, ka mūsu dzīves un darba ritms visu šo attālināto darbu dēļ mājās un attālināto mācību dēļ ir kļuvis daudz, daudz ātrāks. Mums ir vēl mazāk laika domāt, reflektēt, meklēt dziļākas atbildes. Šis laiks varēja mūsu dzīvi palēnināt, bet mēs paši neesam to spējuši. Mēs it kā no sākuma devāmies tādā kā svētceļojumā, bet nu tas ir pārvērties nežēlīgā skrējienā. Un tāpēc man liekas, ka mēs esam kaut ko palaiduši garā. Varbūt baznīcē šajā neskaitāmo Zoom, WebEx un Microsoft Team sanāksmu laikmetā tomēr ir vēl kāds cits uzdevums, nekā tikai priecāties, ka arī mēs tā mākam. Dievs darbojas nevis tikai baznīcas sienās, nevis tikai ekrānos, bet vēsturē. Caur tās notikumiem viņš vienmēr runā un ir runājis vienmēr. Un cits starpā Eiropas vēsturē šis nebūtu nav vienīgais laiks, kad daudz baznīcas ir tukšas un cieti. Kad plašās teritorijās nevar notikt ierastie dievkalpojumi un pārējās aktivitātes stipri ierobežotas. Viduslaikos Eiropā bija ļoti daudz aizslēptu baznīcu, un ne jau tikai mēra dēļ. Galvenkārt tāpēc, ka pastāvēja tāds baznīcas sots, interdikts, kas par nepaklausību kādām baznīcas normām uzvika sodu veselām teritorijām, aizviedzot tajās noturēt dievkalpojumus, izdalīt sakramentus, kristīt bērnus, valvāt, kristīgi izvadīt. Nu, ja tu nepakļāvies kādiem noteikumiem, tad tev varēja uzvikt šādu sodu. Lielām teritorijām, daudzām draudzēm un baznīcām. Viduslaika cilvēku priekšskatā ļoti bargs sots, jo bez tā tad nokļūst ellē. Un patiesībā tā arī bija tā attieksme par šiem cilvēkiem, nu, vai viņi iet ellē. Viss ir aizvēgts, nekas nevar notikt. Bet kas notika? Tā vietā uzplauka
personiskas attiecības ar Dievu. Radās tādas ticības formas, kas spēja darboties ārpus visām institūcijām un visām sienām. Uzplauka kontemplācija, mistika, tādas dievbijības formas, kas derēja katram draudzes locekļam, ne tikai priesteriem. Sākās ticības atmodas kustības, un tā bija tā otrā reformācija līdzās tai, apmēram tajā pašā laikā līdzās tai, kas mums ir pazīstama. Labāk. Iespējams, pandēmijas laikā reāli saprast sāk iegūt tas, par ko mēs iepriekš tikai runājām. Nākotnes baznīca, nevis analoga un digitāla, bet varbūt ļoti personiska, ļoti individuāla, ļoti sirsnīga, ļoti ģimeniska, ļoti deinstitucionalizēta, viegla, bez lieliem tempļiem un digitāla. Vai nevarētu tā būt, ka mēs esam kādas metanojas sākumā? Pirms gada teicu, ka gribu kavēties šajā visā, kas nevar notikt. Neaizvietot to uzreiz ar dievkalpojumiem ekrānos. Bet šobrīd aptveru, ka to, kas nevar notikt, arī nevar aizvietot. Ekrāni ir un paliks tiešsaistes, tas arī, kas notiek šobrīd. Taču mūsu ticībā ir jāmeklē jaunas formas ne tikai ekrāna virzienos. Dievs nemājo cilvēku celtos namos, un viņu neierobežo mūsu liturģijas, un tas veids, kā mēs izdevam sakramentus. Dievs mājo tur, kur divi vai trīs ir sapulcējušies kopā. Ekrāns var palīdzēt mums sapulcēties, sienas var palīdzēt mums sanākt kopā, bet Jēzus teica, kur divi vai trīs. Varbūt mēs gribam būt par daudz, mēs esam paraduši būt simti, tūkstoši. Taču Jēzum pietiek ar divi vai trīs. Interesanti, kāda būtu baznīca, ja kopā varētu sanākt tikai divi vai trīs. Vai tā nebūtu tuva šiem Jēzus vārdiem? Varbūt tas ir kaut kas, ko mēs vēl neesam saķēruši, satvēruši. Varbūt tas ir šī otrā Covid gada mūsu uzdevums. Tā nopietni pie tā ķerties, palikt pie tā, padomāt. Sajust kaut ko no nākotnes, nedomāt par šīm lielajām mēkām, bet ticība, baznīca, kristietība, kur divi vai trīs, pat divi, pat trīs. Tiešsaist draudz mums ir, attālinātā draudz mums arī ir. Svētā vakarēdiena draudz mums ir svētdienās, bet draudz, kur pa divi vai trīs, tādu draudz mēs vēl maz pazīstam. Varbūt ir pienāca tajā laiks. Tukšo baznīcu laiks mūs novedīs pie baznīcas, kas varbūt būs dziļāk sakņot Kristu nekā tikai šobrīd esošās struktūras un formas. Radīsies kāda jauna, dziļāka, autentiska kristietība, autentiskāka. Dievs mūs to aicina. Varbūt tās vārds būs, kur divi vai trīs. Un tas darīs mūs veselākus. Jo varbūt mēs ar to esam saredzējuši kaut ko, kam iepratī esam bijuši mazliet tā kā neredzīgi, kā tādi, kas taustās. Pa divi vai trīs, lai tāds ir arī šis klusās nedēļas vidus, aicinājums, ilgas un sapnas, kur divi vai trīs, tur es esmu jūsu vidū. Jēzus saka. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Pazemībā, Kungs, mēs nākam pie Tevis. Uzklausi mūsu balsi, kad mēs saucam. Kungs, ļauj mūsu kājām iet taisnus ceļus. Tavs vārds vai vada visas mūsu gaitas. Pasargi mūs no rūpēm un bailēm. No tukšuma, kur nīgs dvēsele, pasargi mūs. Pasargi mūs no nesvētām dusmām, no atriem vārdiem, pasargi mūs. Prīcīgajiem un bēdīgajiem rāda savu godību, veselajiem un svimajiem stāvi klāt. Pasargi labos un novērs ļauno, uzturi stipros un stiprini vājos. Mēs Tevi teicam, mēs Tevi slavējam, Tava žēlastība vai ir ar mums vienmēr. Mūsu Tēvs debesīs.
Svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Jēzus Kristus žēlstība, Dieva mīlestība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar jums visiem un katru šajā brīdī. Āmen. Aiziedams pie tevi.